Re, viss ēters ir te! Kādi būs jaunās valdības izaicinājumi? Pirmie būtiskie darāmie darbi un uzdevumi. Un cik labi jaunā valdība spēs pārvarēt šos izaicinājumus? Par to aktīvi spriež ne tikai paši politiķi, kuru sarunas par koalīciju jau risināsies 4. Nedēļu, bet arī dažādu nozaru speciālisti. Tam, kāda būs jaunās valdības spēja pārvarēt izaicinājumus, ir veltīta diskusija, kas notiks šopēcpusdienu tiešsaistē. Pie mums šorīt ir rīkotāji, biznesa augstskolas turība pārstāvis juridiskās fakultātes dekāns Ivo Krievs un Latvijas darba devēja konfederācijas prezidents Andris Bite. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Varbūt, Bitskungs, sāksim ar to, kāda šobrīd ir situācija uzņēmējiem, ja mēs atjauninām, tagad tāds refreši tas termins, atjauninām nu, to pozīciju, tagad, kad ir zināmi, varbūt jau pirmie tad, rudens elektrības rēķini un arī valdības iecerētās un apstiprinātās atbalsta paketes. Kā tad izskatās darba devēju gaidas uz šo sezonu? Kopumā situācija ir izaicinājuma pilna, jo mēs zinām, ka gan izejvielu, gan energo resursu cenu milzīga celšanās jau no pagājušā rudens, ko pastiprināja vēl Krievijas uzsāktais karš Ukrainā, ir ļoti liela problēma un izaicinājums uzņēmējiem un pēc tam jau arī, protams, patērētājiem, jo tas skaidrs, ka atsaucās arī cenās preču un pakalpojumu. Jāsaka tā, ka šobrīd arī kļūdas bija pieļauts, cik ātri valsts rēģēja uz šiem izaicinājumiem un cik bija spēja ieklausīties biznesā, ko viņš prasīja laicīgi, nodrošināt ar krājumiem, iepirkt nepieciešamos energoresursu krājumus un tamlīdzīgi. Bet šobrīd situācija tiek kontrolēta. Uzņēmēji ir izstrādājuši, teiksim, katrs no viņiem un arī kopīgi organizācijas savu ceļu karti, kā pielāgoties situācijai, un arī valsts no šajā sadaļā vismaz energo elektrības cenu daļēji sadārdzinājuma kompensācijā ir nākus pretī. Programma ir izstrādāta, no 1. Oktobra viņai vajadzētu strādāt. Ja, pateiksim, nepaspēs oktobra laikā vēl viņi ieviest, tad ir vienošanās ekonomikas ministrija, kad oktobra rēķinos tas atsauksies, vai teiksim, viņus piekoriģēs novembrī, tā teiksim. Tad, protams, zinām, palīdzība tā ir. Bet tāpat situācija nav kļuvusi īpaši vieglāk. Daļa no izejvielu cenām lēnā garā, teiksim, samazinās, bet kopumā vēl situācija saspringta. Skaidrs, ka šo ziemi mēs pārdzīvosim, kā būs ar nākošo, ir jāgatavojas un kopīgi biznesam ar valdību jārisina šobrīd. Jā, nu skaidrs, ka izejvielu cenas valdība, protams, nevar regulēt, bet runa ir par palīdzību ar energoresursiem, ar lielajiem elektrības rēķiniem. Iepriekš arī tika ziņots par šo palīdzības programmu no valdības puses tīri tādā finanšu izteiksmē. Šobrīd tā ir pietiekama, kā jūs redzat? Vai joprojām būs nepieciešams kādas korekcijas? Vai tur atšķirības ir lielie, mazie? Ir atsevišķa programma lielajiem energo patērētājiem, kas ietver gan kompensāciju pa sadārdzinājumu elektrībai, daļēju kompensāciju elektrībai un gāzai. Pārējiem visiem mums bija vienošanās par to, un programma ir izstrādāta elektrības sadārdzinājumu daļējai kompensācijai. Un, manuprāt, būsim realisti, valsts nevar pilnībā kompensēt jebkuru sadārdzinājumu, un arī tas nav iespējams ilgtermiņā izdarīt. Bet šobrīd šis kompromiss attiecībā par elektrības cenu kompensāciju panākts, un, manuprāt, teiksim, no abām pusēm tas ir pietiekams, lai izdzīvotu līdz nākošiem periodam, kamēr cenas sāk stabilizēties, un tas iekļaujās tālāk precēs un partiju. Ja, Krievkungs, jūs vērtējāt partiju priekšvēlēšanu programmas, to, kādi tur ir solījumi. Ja mēs runājam tieši attiecībā uz enerģētiku, uz atbalstu uzņēmējiem, uz ekonomikas veicināšanu, kādi ir būtiskākie secinājumi? Nu, diemžēl, partijas vēl nav tikušas galā ar to, kas būs koalīcijā, ja, un kādas viņas izskatīsies, bet apkopojot programmas, tās partijas, kuras pagaidām pretendē uz valdības sastāvā esamību, tām visām bija prioritātēs ielikts gan atbalsts ekonomikā, ja, gan arī šajā te krīzes pārvarēšanā. Un arī... Bet nebija tādi konkrēti priekšlikumi vai vairāk tādi vispārīgas frāzes, kas labi izklausās? Nē, diemžēl. Tas bija vairāk vai mazāk vispārīgas frāzes, un tāpēc mēs jau ar kolēģi te padiskutējām, ka mēs ļoti gaidām tos pirmos kaut kādus darbus, ka viņi izskanēs publiski, lai mēs varētu arī viņiem varbūt pa konkrētāk padiskutēt, jo uz doto brīdi, nu, diemžēl,
manuprāt, nepamatot tā kavēšanās notiek ne tikai šīs ekonomiskās krīzes ietveros, bet, manuprāt, mums ir vēl citi drošības izaicinājumi daudz aktuālāki. Un tur arī būtu jāķerās klātīm ar lielāko steigu, lai, piemēram, to pašu obligāto militāro dienestu attīstītu un ieviestu. Bet vai no tā, kas jau ir izskanējis, es pieļauju, tas pa šķirvām tikai izspiežas laukā pārāk daudz nav bijis par to, kādi ir tie darāmie darbi, par ko koalīcija topošā spriež, vai no tā jums ir... Nu, skaidrs, cik daudz šajā retorikā parādās iepriekšējo solījumu īstenošanas iespēja un cik daudz jūs kā uzņēmēji arī tiekat varbūt pieslēgti jau šajā fāzē. Jo es saprotu, ka ekonomikas ministra izteikusies, ka jā, dialogs tur jums ir. Jā, ar ekonomikas ministriju mums notiek iknedēļas tikšanās abām lielajām uzņēmēju organizācijām. Mēs apspriežam taktiskos un operatīvos jautājumus. Bet jāsaka tā, ka mēs diezgan lielu darbu abas organizācijas ieguldījām pirmsvēlēšanu laikā, kad tikāmies ar visām partijām. Un iesniedzām viņām savas rekomendācijas, kas būtu ekonomiskajā blokā, ne tikai ekonomiskā, bet ap to arī, teiksim, kā cilvēku resursu un citas lietas jāizdara jaunajā, teiksim, valdības periodā, lai mūsu ekonomika, teiksim, izrautos uz citu ātrumu un mēs beigtu atpalikt no saviem kaimiņiem. Tas fails ir nolikts prioritārā vietā, kā jums šķiet šobrīd? Tas jūsu iesniegtais piedāvājums? To mēs drīz redzēsim. Mēs ticam labajam cilvēkos, bet un arī neapstājamies. Mēs nav tā, ka tikai pirms vēlēšanām iesniedzām. Mēs šobrīd detalizētu, šodien arī finalizējam detalizētu rīcības plānu, kas mūsuprāt būtu jāparādās valdības deklarācijā. Varat minēt kādus trīs būtiskākos punktus? Nu, ja mēs skatāmies, ka biznesa konkurētspēja, jo jāatzīst, ka mēs šobrīd biznesa ir tas, kas rada šo valsts ekonomikas asinsrīti, un tā ir nodokļu politikas konkurētspēja. Ar kaimiņu valstīm mēs esam dārgākie šobrīd. Tā ir eksporta veicināšana, atbalsts un ambiciozu mērķu uzlikšana ekonomikai. Tas ir cilvēku kapitāla pieejamība, gan cilvēku resursu iesaiste darba tirgu tos, kas šeit ir ilglaicīgi, nav iesaistīti darba tirgu un tā tālāk. Tas vesels septiņu pasākumu bloks, kuros mēs, teiksim, mēģinājām īsi un koncentrēti salikt iekšā visu, kas mūsuprāt ir nepieciešams, lai ekonomika tālāk attīstītos labi. Mūsu mērķis tālāk ir spiest, lai tas tiktu realizēts arī valdības deklarācijā. Kriekungs, kā izvairīties no tādu politiski interešu labētiem lēmumiem? Skaidrs, mums visiem skaidrs, protams, ekonomika ir jāsilda, jāatbalsta un jāizdara visu, lai tā neapstātos, ja tas būtu ar katastrofālām sekām sabiedrībai kā tādai, bet nu, jautājums vienmēr ir arī par tām vēl iespējams papildus interesēm. Nu, lielāka sabiedrības droši vien iesaistējos visos pasākumos un kontroli par to. Tagad aizējošā saime mēģina pabeigt lobēšanas likumu virzību, ja, kas varbūt ieviesīs kaut kādas lielākas skaidrības. Es atros, Dēlne bija vasarā veikusi vienu pētījumu, ja, kur bija sabiedrība jautājusi, ja, kas, piemēram, ir vajadzīgs jaunajai saimē. Un tad viens no pirmajiem, man liekas, ka darbiem, ko sabiedrība bija teikusi, ka jāatsakās ir, piemēram, no balsošanas atturoties, ja, kas arī nevar īsti saprast, kur deputāts, kura pusē ir, ja, kas varbūt vai nu pār vai pret, tad ir skaidrs attieksme, ja, un kā viņš pārstāv vēlētājs. Un manuprāt, arī jābūt vairāk sabiedriskām organizācijām, pašiem iedzīvotājiem jābūt aktīvākiem, tāpēc arī šī diskusija tiek rīkota, jo nekas nav īpaši mainījies kopš jau 4 gadu apakaļ. Latvijas iedzīvotāji iesaist, piemēram, partijās bija viszemākā, nu, viena no zemākām Eiropas Savienībā, kas bija, manuprāt, 0,7%, ja, un pēc pēdējiem pētījumiem bija, man liekas, ap 1%, ja, vidē Eiropā. Tas arī nav augsts, tas ir ap 4%, mums tikai Austrijā ir 17%, bet nu, tas ir tas veids, kā mums būtu vairāk, varbūt tās sabiedrībai, jo vairāk sabiedrība prasītu no valdības arī atbildību un no saimes, ja, jo arī caur sabiedrisko organizāciju iesaisti, ja, jo droši vien arī tie rezultāti būtu pārbaudāmāk un mazāk populistiski būtu solījumi. Šīs dienas diskusijas kontekstā par tiem izaicinājumiem valdības topošās vēl pagaidām koalīcijas spēja pārvarēt, pieņemt, tikt galā ar šiem izaicinājumiem. Nezinu, nu, tas ir tāds pagaidām ticības jautājums vai pārliecības jautājums, kā šodien diskusijā? Nu, visādā ziņā izskatās, ka, teiksim, ja paliks tur trīs, kā izskatās šobrīd partiju koalīcija,
tad visdrīzāk tas ir vienkāršāks un varbūt tās mazāks tas aplis, kurā mums ir jāpārliecina visi, jo iepriekšējā vēlēšanu periodā bija samērā saskaldīta koalīcija. Bet es teiktu tā, ka galvenais uzdevums ir mums pašiem, kā lielajām uzņēmējiem organizācijām, spiest būt neatlaidīgiem, neērtiem, bet konstruktīviem partneriem, lai mūsu plāni īstenotos un tikti ņemt vērā. Rezolūciju gaidām šodien? Kā... Noteikti. No, mēs kā augstskolas varbūt tās vairāk ar tādu zinātnisku pieeju un ar aprēķiniem varbūt tās, ka varam palīdzēt un arī droši vien caur tādu veidu mēģināsim viņus motivēt. Nu ko, lai sekmēs diskusija, tieši saistē tā būs pieejama Turības Facebook mājaslapā, kā es saprotu šodien 4. pēcpusdienā, lai ražanas idejas un lai sadzird, kas pats galvenais pēc tam šo Noteikti. Jūsu veikumu. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Andris Bikta un Ivo Krievs runājām par šo diskusiju, kurā paredzēts spriest par jaunās valdības izaicinājumiem un darbiem, darāmajiem un varbūt arī izdarītajiem nedaudz kontekstā, saslēdzot to ar jau esošo.